Pagaidām bez liela cenu sadārdzinājuma, bet ar dažādām lielajos veikalos neatrodamām precēm un arī ar parādnieku sarakstiem īpašā kladē. Tāda ir ikdiena daudzos lauku veikalos. Rēzeknes novada Nagļos uzsver, ka veikals ciem centrā ir glābiņš daudziem, kuri nevar mērot desmitiem kilometru līdz veikalam pilsētā. Vairāk ziņo Hausmas Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Banāniņi, tad bumbīri, kivi, cik pici. Veikals Sala Rēzeknes novada Nagļu ciemata centrā tik tiešām ir kā maza saliņa, kur vietējie iedzīvotāji sanāk kopā pārunāt jaunākos notikumus un baumas, gan vismaz reizi nedēļā nopirkt pašu nepieciešamāko. Savukārt ciemiņi iegriežas pēc unikālām, citur neredzētām precēm un produktiem. Nu, maizi, tas jau pats pirmīs, pīns, gaļa. Ļoti daudz sapu mums tiergojam, ļoti daudz. Tagad mēs safasēt ir iepriekš, mēs jau bija kastētās, jā. Bet cilvēki no Rēgas brauc un priecojas, ka Rēgā tādus nevar nopirkt sapu mums kā mūsiem. Maizēte, pīna produkti, nepieciešamos precētas, jo pašsvarā jau neviens nav vairs negūtēņu. Paldies, ka mums ir tie veikali laukos, vienmēr mums, ja arī kāda precēta nav tik pasūtēta un mēs esam apmierināti. Pārdevēja Anna veikalā strādā jau 25 gadus un uzsver, ka visvairāk klienti pērk maizi, piena un gaļas produktus. Tuvākās pilsētas Nagļiem ir Viļāni un Varakļāni apmēram 15 un Rēzekne 45 km attālumā. Tādēļ jo īpaši vecāka gadagājuma cilvēkiem veikals laukos ir pat ļoti nepieciešams. Nav visi ir spējīgi, nav visi var atceļauties aizbraukoši kur toļok. Tomēr pensionāriem ir arī kustēba traucījumi un līdz ar to jums tas veikaļiņš, kas asaru un pagosta centrā, ir globiņš. Ir pat tādi, kuri varbūt lalokū tīsīt, pazarunot un uzzinot jaunumus pagosta, nekai izapierktīs to, ka jā, komunikācija ļoti svarīga seniorim. Tad, kad ir tos vēlēšanas par vēlēšanam runot, tad atkal par ikdienas, par tom visam par cenas, ka paceļ par prīpjārkumi par visu papļopojumusim. Dīna jautro, ka mūsim visu piercējam. Kā jau mazās vietās pārdevēja šeit zina teju katru pircēju un viņa finansiālās iespējas. Pagaidām cenas produktiem un precēm atšķirībā no lielveikalu tīkliem laukos nav paaugstinātas. Pirkumu ieradumu maiņā novērots, ka strauji mazinās parādnieku skaits. Klienti kļuvuši prātīgāki un viņu vietā kasē ielikt savu naudu nākas vien retos izņēmuma gadījumos. Ir tagad mozoka, krīt mozoka iepriekš. Jau tomēr riekinoja. Nu, ir jau arī tāds, kurš nedomāja, vajag jam un viss, bet ir jau arī cilvēks, kas riekinoja, ka tomēr būs jau atdūt tie naudiņi. Bet viņi jau ir kopīt. Ir. Nav porok lela, bet ir. Četīno vēl palieko 15 porudā? Jā, 15 centus. Pavasā? Cilvēki vienalga nok, pierk, jā, izvērtē varbūt napīcīšamību pēc dorgokam, ekskluzīvokam precam vai tī tūku nalīto ikdīnā, bet tomēr portika, kā ir beisepierta, pat arī tagad pašlaik viss tādā pašā apjomā, kā tas ir bijis iepriekš. Nok arī jauni cilvēki, mēs jau ir pazavēts ar to, ka diezgan daudz arī jaunos ģimenētis ir izveidojuši un palikuši Nagļos. Veikalu Nagļos aptuveni 30 gadus uztur zemnieku saimniecības Dreimaņa īpašnieki ģimene vairākās paaudzēs, un tā kā krīzes darbu pagaidām nav īpaši ietekmējušas, arī turpmāk veikals strādās ierastajā režīmā un darba laikā. Paldies par pirkumu! Labdien! Paldies! Hausmas Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.